Krievijas kaujas drons Shahed nokrītot Latvijā ir pārkāpis arī NATO ārējo robežu. Lai pārunātu situāciju, šodien aizsardzības ministrs tikās ar NATO gaisa spēku pavēlniecības komandieri, ģenerāli Jamesu Hekeru un sabiedroto spēku augstākās virspavēlniecības Eiropā komandiera vietnieku admirāli Seru Keitu Blountu. NATO amatpersonas komentārus nesniedz, bet aizsardzības ministrs sacīja, ka sarunas laikā pārunāts, kā NATO patrulēšanas misijai kļūt par aizsardzību. Misiju. Īstenojam rotācijas modeli, kas ir pieņēmums Viļņas samitā par to, ka šeit ir jābūt pretgaisa aizsardzības elementiem pakārtojumu, pielāgojumu ar šo pretgaisa aizsardzību ne tikai pret iznīcinātājiem, bet teiksim, klasiskiem apdraudējumiem, kā balistiskajām raķetēm vai spārnotajām raķetēm, bet arī pret droniem. Un, protams, kad arī teiksim, tā, pastiprinām to, kas mums šobrīd ir attiecībā uz gaisu, respektīvi mums ir gaisa patrulēšanas misija, nu būtu jārunā par gaisa aizsardzības misiju. Situācijas izvērtēšana turpinājās arī Saeimas Nacionālās drošības komitejas sēdē, kur deputāti uzklausīja gan Andris Prūdu, gan Nacionālo bruņoto spēku komandieri Leonīdu Kalniņu. Citu starpā uzdot arī jautājumu par sabiedrības apziņošanu. Bet jūsuprāt, nu būtu jāziņa cilvēkiem cevi. Ja tas ir virs galvā. Protams, tagad, kad mēs zinām, ka viņš jau bija aprīkots ar kaujas galviņu, tad tas būtu. Bet, ja būtu vienkārši delta plāns, tad mēs izsauktu reakciju, kas būtu neadekvāta. Jā. Latkauskis uzsver, ka pašreizējās kaujas spējas, kuras mums ir uz austrumu robežas, nav pietiekamas. Mūsu nacionālo bruņotie spēki darbojās pēc miera laika procedūrām. Ja ir kara stāvoklis, ir zināms konkrēti, viņi pāriet pilnīgi uz citām procedūrām. Bet mēs dzīvojam hibrīd kara apstākļos. Vai tas būtu gadījums, kur Ukraiņi ar savu elektronisko kara darbību dronus ir novirzījuši no savas valsts, vai tas būtu speciāli ielidojis, bet mums jāmaina ir procedūras, kur mēs lēmumus varam pieņemt ātrāk. Amatpersonas uzsver jau vairāk kārt norādīto, ka ir jāmaina procedūras, kādos gadījumos sabiedrotie gaisa spēki paceļas gaisā un likvidē naidīgu objektu, kā arī jāstiprina gaisa telpa. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.